Labdien, cienījamie futbola līdzjutēji! 20. jūlijas esam jau tik tālu šogad tikuši. Un, protams, šodien atbildīgas spēles Latvijas kausa izslēgšanas spēļu izloza. Pavisam nesen tika aizvadīts 16 spēles otrajā posmā. Kopumā gūti 78 vārti, tātad arī ļoti rezultatīvs posms. Un līdz šim Limbežu vārtu rekordu, kad tik gūti 10 golu pārspēja Karamba, viņi gūti 11 golus savā spēlē. Tā kā ļoti rezultatīvs otrais posms. Visas 10 nākotnes līgas komandas tikušas ir tālāk. 4 komandas no otrās līgas un 2 komandas no trešās līgas vēl projām turpina cīņu par šo kausu. Šodien man palīdzēs, man ļoti tūs cilvēks, iespējams pirmais futbola cilvēks, ko es zinu savā dzīvē. Andrejs Štolcers, Latvijas izlases spēlētājs, visi viņi atceramies arī no Euro 2004 komandas, kas spēlēja Portugālē. Un Andrejs pavisam nesen ieradies Latvijā, un prieks tev redzēt, Andrejs, kā iet man arī, viskārtībā. Jā, paldies, jā, prieks tev redzēt arī, protams. Jā. Nebijām redzējušies kādu laicu. Jā, nebijām. Visi aizņemt. Tieši tā, nu ko, Andrejs būs šodien cilvēks, kas palīdzēs man šo izlozi veikt. Viss pavisam vienkārši kā parasti. Manā pusītē būs tātad. Cipariņi, tavā pusītē būs klubi. Un tad, protams, es ņemšu cipariņus, tu ņems klubus, un mēs secināsim, kādu pāri rodās. Tātad šodien, jā, šajā kartā 16 komandas tiek ielozētas 8 pāros, un šo 8 pāru uzvarētājiem tātad attiecīgi jau nākamajā kartā pienosies virsīgas klubi, kuri, nu, tātad, kā saka, piemetīs papildus pipariņu šim visam pasākumam, jo vienmēr zemākas līgas komandām ir interesanti spēlēt pret to augstāko valsts līgu, un tas notiks jau nākamajā kārtā. Par to mēs arī noteikti ar tevi arī parunāsim, gan jau, ka tāda pieredze ir bijusi, vai ne? Viena maz niance, jūs noteikti redzēsiet savos ekrānos arī tos pāris, kas izveidojās. Iepriekšējās izlozēs bija tā, ka mēs paņemam to cipariņu, un kur tā komanda dodās, tad arī attiecīgi viņi būs vai nu mainieki vai viesi. Savukārt šeit, balstoties uz to, cik komandas jau ir aizvadījuši līdz šim spēles izbraukumā, ja viņas ir aizvadījuši vairāk spēles izbraukumā nekā viņa pretinieka komanda, tad attiecīgi tā komanda kļūst par mainiekiem. Nu, tādas izmaiņas jūs varbūt redzēsiet ekrānos, kad tiks parādīti šie saucamie pāri. Jā, vairāk vai mazāk tas laikam ir viss. Vispār, tikko nesen atbrauc no Anglijas, tur bija fināls un pusfināls. Kāda atmosfēra bija Anglijā futbola Eiropas čempionā? Nu, protams, jā, brīnišķīgi, kad redzēt tādas komandas, kā teiksim, man sanāca aiziet uz Wembley, apskatīties Spānijā ar Itāliju. Nu, bija ļoti, ļoti patīkama tā atmosfēra, protams, Wembley. Nu, es tur es biju drusciņi agrāk skatījos, tur McDonald bija fināla spēlēja Chelsea ar Manchester United, un es jau skatījos to jauno stadionu, un atgriezties atkal, tas bija liels prieks, protams, liels gandrīz, nu, izbaudīja to futbolu atkal to momentu, jau no, ne jau kā spēlēšanas, bet kā līdzjutējs un kā treners, protams, bija ko analizēt, ko skatīties, un tā tālāk ļoti lieta. Kas bija to favorīti? Es domāju, kad Vācija tomēr varēs paņemt to kausu, bet nu tavējā apturējās, nu nostīt tavējā. Jā. Ļoti labi nostrādāja, jā. Nu ko, es domāju, mēs varam sākt ar pirmo kaut kādu veidu komandiņu cipariņu. Es sākšu ciparu, kārtīgi iemaisam, lai mums pēc tam nesaka, ka bums ir karsts, zin kā, un skaidrs. Kaut ko mēs te mēģinām sarunāt. Nu ko, pirmais cipariņš mums būs, to es nomenīšu šeit. Mans mīļākais cipars šajā visā. 3. Vai 3. Grūti saprast, kā turēt. Šitā izstās 3. Tas ir, nu, droši vien 3. Akri jau valodā šāds burts? Nu jā, tad ko. Tā kā visi sādi. Interesanti. Nu ko, skatāmies. Tā, nu davai. Droši, lecam iekšā. Noskaidrosim pirmo komandu. Viņi spēlēs tādā trešajā cipriņā. 14. cipriņš noteiks attiecīgi pretinieks. Kā vispār, ar ko šobrīd nodarbojas? Ko daries Anglijā paralēli šiem, kas mums ir parādā? Nu parādīsim, jā. Jā, tad Rēzekne. Jā, Rēzekne, tāda ir pirmā komandiņa, kuru mēs izlozējam šajā play-off posma. Izlozē. Nu ko, Andrej, kas vispār noteikti pašlaik tavā dzīvē? Ko daries, trenē, aģents, atgriezies lielajā futbolā? Jā, atgriezies. Es nekad arī nepametu viņu. Jā. Vienmēr biju iekšā. Nē, nu, jā, trenēju gan spēlētājs, un nestrādāju kā aģents, bet palīdz mēģinu ar iekārtošanos, teiksim, ar futbolistiem. Dažādās līmeņos, un tas, kā lai saka, man interesanti sirds lieta arī ar to nodarboties. Nu, mēģinu, jo pagaidām, kā lai saka, neesmu galvenais treneris kaut kur, bet, nu,
ja ir kaut kāda, teiksim, piedāvājuma, mēģina iziet tās intervijas, ja, tur tas saucamais tas īsais saraksts. Un tad arī tā interesanta pieredze, nu, un to arī nodarbojos visu laiku, trenēju futbolists un domāju, nu, ja sanāks kaut kur pastrādāt, tad arī izskatīšu to jautājumu, jā. Super, nu tad futbols, tas ir pats svarīgākais, savu futbols. Ok, mēs dodamies tālāk, stūrēm tālāk. Otrais cipariņš. Tu saproti, ka man nav tik varbūt svarīga loma šajā, es jau izvelku tikai cipariņus, vai ne? Nē, nu, klubi izvelc tu, es mēģinu tev to visu spiedēju nomest. Viss ir 16, svarīgi. Ja? Tātad 16 mums ir. Hop, 16, viss godīgi, viss pareizi. Nu, liec iekšā. Jā. Skatīsimies. Tā. Kas mums te ir? Kas lācītim vēderā? Interesanti. Tā, kas mums te ir? Futbola klubs Dinamo Rīga. FK Dinamo Rīga. Klubs Dinamo Rīga. Lūk, šis ir klubs, kurš ir 16. Cipriņas, nozīmē to, ka viņi arī vēl joprojām gaida savus pretiniekus, vai ne? Vispār, ņemot vērā, ka tu esi Anglijā, protams, futbols, Latvijas futbols ir salīdzinoši tālāk, tie ir arī kaut vai daļa distances, jā. Bet sanāk sekot līdzi kaut ko skaties virslīga, kaus, izlases spēles. Kā tu sanāk sekot? Protams, sekoju un pārdzīvoju. Ir par ko dažreiz, vai ne? Nē, nu kā, nu nopietni, vai ne, vai izlases, vai kāds spēlē Eiropa kausos, vai Latvijas čempija, vienmēr ir interesanti skatīties, un arī tu teici, ka dzīvo Anglijā, es dzīvoju daudz kur. Visur! Ķīnā, Holandē, es nezinu, Beļģijā, Francē, visur kur, vai ne? Un Portugālē, tātad, nu, man, kur ir futbols, kur ir aicinājumi, tur es arī strādāju, kā lai saku, tāpēc arī man interesanti tas futbols no visām pusēm, un, protams, nu, pa Latvijas futbolu tas ir, protams, sirdslieta, un tāpēc arī, jā, sekoju, jā. Tur, super, jā, super. Protams. Mācam tālāk. Konkrēti jāatrod nākamais cipars. Skatāmies, kas mums te tālāk ir. Šo mēs noņemam maz, lai mums viņš te nemoc. Tā, numur 5. Piektais numuriņš. Viss ļoti jauki. Piektais. Lēc iekšā. Es tiešām skatu to klubu. Jā, Eirokausa arī, protams, nav aiz kalniem pāris dienas un jāsako līdzi. Jā. Plānu apmeklēt? Es gribētu, jā, obligāti, protams. Nu jā, kamēr ir iespēja, kāpēc gan ne. Put foršs, protams. Ir vairākas komandas, kuram var sākot līdzi. Jā, vajag obligāti. Rekā, futbola klubs Tukums 2000. TSS. Tukums 2000. Komanda, kur arī tā tad nostājas vienā zem cipriņiem, tas nozīmē, ka vēl joprojām nav mums neviens pāris. Principā, lai būtu pirmais pāris, man jāizvelk ir vai nu pirmais cipriņš, 14. vai 12. Tad mēs zināsim kaut vienu dueli. Jā. Bet, nu, tas vēl nav noticis. Ja mēs tā skatāmies bišu uz priekšu nākotnē, plāno vai ir iespējams tev redzēt arī Latvijā, kā tieši darbojoties futbola kaut kādā virzienā, es nezinu, treneris, aģents, nu vienalga. Ir iespējams, jā, bet šaubam ir iespējams. Pats gribēt? Nē, es pats gribētu, jo es jau sen gribu to izdarīt, kā lai es saku, mēģinu panākt, bet nu, nav viegli, jo kolēģi teiksim, tā treneris strādā labi un, protams, teiksim, bija pārunas teiksim, ar tiem pašiem kā, nu, prezidentiem, klubs prezidentiem, pārstāviem, bet konkurence ir liela un līdz ar to vajag iziet atkal runājot par to intervijām, lai cilvēki varētu tev ticēt, uzticēt un, protams, tā galvenā loma, ko es mēģinu panākt kā galvenais treneris, skaidrs, ka tas ir, nu, diezgan sarežģīti un, kā es arī teicu, daudz labi treneri un, ja būs kaut kāda, nu, nopietna, teiksim, piedāvu izskatījuma, labprāt izskatīt, protams, jā. Konkurence visur spēlē laukumā, jāsitās pa vietu sastāvā, grib būt treneris, atkal jāsitās, kā jau vienā citā profesijā, futbolā Vienozini, pozīcijā. Jā. Stūrēm tālāk. Davai. Stūrēm tālāk. Nu ko, vai mums varam dabūt skaļākais meitenes lejā pagadu. Numur 1, jā, tieši tā, super. Numur 1, tas nozīmē, mums būs pirmais pāris, FK Dinamo Rīga. Interesanti. Noskaidros savus pretinieks. Viss atbildības tev. Pēc tam Džek brauks pie tev skaidros, jā, šito, ja būs kaut kas nepārāk labs. Es nezinu. Nu, kāpēc gan ne? Aprunāsimies. Vienmēr ir. Vienmēr laipni. Vienmēr laipni, jā. Bez šaubām. Nu ko, FK Dinamo Rīga. Skatāmies, kas mums te ir. Tā. Saldus sporta skola, Saldus SS Līvon. Super, SS Līvon, Saldus Landbaņkungs ar savu komandu. Es ceru, ka jūs esat priecīgs par šo izvēli. Ja kas jūs zinat, ka man ir labas attiecības ar Andreju, un mēs varam droši
nostumt jau kādu veidu informāciju par viņu atrašanos vietu. Vispār, lai vēl kā, jā, nu ko pirmais pāris noskaidros, ir kā Dinamo Rīgas Aldus SS Līvon, un mēs secinām to, ka Dinamo Rīgas šķiet varētu būt komanda, kas spēlēs mājās, izejot no tā, ka ir spēlējusi vairāk spēles izbraukumā, ja salīdzina ar Saldu. Tā kā tāda ir tā situācija. Vispār runājot par kausiem kā tādiem, tavā karjerā ir bijis ļoti daudz. Latvijas kausa, nu arī Latvijas kausa noteikti spēles. Pats atceries, kad pirmo reizi es iegūs Latvijas kausu? Jā, man liekas, tas bija tad pēc neatkarības 91. Gadā, tas pirmais Latvijas čempionāts bija un pirmais kausa bija izspēlēts un tieši es ar savu komandu Olimp. Tur es biju mums galvenais treneris Jānis Skredels un mēs izcīnījām to pirmo kausu un tas bija, protams, tādā nu, grūtajā čempionātā. Tur bija gan Skontos spēlē toreiz, gan Dag bija komanda, tur, kura bija nu, tie favorīti. Jā. Mēs kā Olimps mēs mēģinājām, bet tas bija liels prieks uzvarēt to pirmo kausu. Nu, priekš visiem bija principiāli uzvarēt to pirmo kausu. Es to sasniedzu. Emocijas īpaši. Nu, protams, kā jauns spēlētājs. Es nezinu, cik man tur... 17 gadi sanāk. Nu, kaut kur tā, jā, tur jauns pavisam bija. Un sadbūt tādu kausu savā karjerā, tas ir... Nu, ļoti, ļoti nopietni bija tāds, un tad solis aiz soli, tev kā jauno spēlētājiem palīdz tas tavā karjerā, ka tu zini, ka tu to sasniedz, un tev vēl un vēl jāiet uz priekšu, un tā bija tā motivācija, vai ne, galvenā. Nu, bija liels mēs prieks, mēs te mēģinām arī noskaidrot, vai ne, ka tev ir bijis arī otrais Latvijas kausas, bet mēs nevaram atcerēties, kurā gadā. Tā kā tiem, kam patīk pa cipariem un meklēt visu kaut ko vēstures grāmatās un bibliotēkās, laipni aicināt droši uzrakstīt, kā jums šķiet, kad Andrejs Stolcers uzreiz palīdzēt, atrast to informācijas deficītu. Jā. Nu ko, stūrēm tālāk, nākamā komanda, nē, nu jā, arī komanda, man Cipariņš tev komanda. Šitie te, ops. Tukums ar Saldu iekrīt kastītē un mēs ņemam nākamo Cipariņu, Cipars 15, jā, tā varētu būt. Brīnišķīgi. Godīgi. 15, viss kārtībā. Nu jā. Tā, tad mēs tradīsim. Ja man vienmēr Latvijas kausā un kausas spēlēs kā tādās patīkas princips, ka spēlē parasti nu, saskrienās kaut kādā brīdī, vai ne? Virslīgas komanda, lai vai kurā valstī tas būtu, ar kaut kādu zemāku līgas komandu un tā sajūta, vai ne, ka tu spēlē pret tiem lielajiem. Tev ir bijis sanāk spēlēt pret, teiksim, attiecīgi, nu sanāk zemāku līmeņu komandām. Nu, tu spēlēji Maskavas Spartak, Doņas Šaktjor, Fulem, teiksim, FA kausā. Jā. Nu, tā uzreiz es atmiņā neatceros, bet, protams, ka tu spēlē pret lielām komandām, tad tas ir kaut kāds tāds speciāls sajūta. Bet tavā scenārijā sanāk spēlēt pret mazākām komandām. Kas mums nu, lācīt ir vēderā? Mums ir, jā, Jelgavas futbola klubs Jelgava, jā, 2006. Jā, tieši tās, relatīvi it kā jauna komanda, it kā 2006, jā, tad Jelgava mums ir... Cipariņu 15. Tu jau parasti vairāk sanāca spēlēt tajās komandās, kas skaitās lielās, piemēram, FA kausā. Kaut kāda sestās līgas komanda pret to pašu Fulam uzspēlēt, nu viņiem tas ir tā kā gods, vai ne? Nē, nu skaidrs, jā, priekš maziem klubiem tas ir liels gods, jā, vienīgi, nu, kad tu spēlē un sacījos Latvijā arī spēle, kad es biju Skonto, mēs aizbraucām spēlēt pret, es neatceros, Saldus vai kas tur bija, un tad, nu, viņi dabūt smagu, vai ne, tu zaudējumi, vai ne, un tu domā, nu, no vienas puses ir labi, kad atbraukt, mēs varam uzspēlēt, un līdzi tevi var atnākt vietēji un apskatīties labs spēlētājs, jā, augstā līmenī, bet, un, kad tu tā, nu, druski tā, pa daudz, jā, iesi, tad druski tā kaut kā arī tā nelabi, ne, ne, ne jā, uz Anglijā, sirds paliek. Bet Anglijā biežāk noteikti, un citās valstīs, ne, varbūt nekā Latvijā tie brīnumi nestāsti, vai ne, kad tomēr vājāk komanda izsit virslīgas komandu, jā. Tā bija, jā, katru kausu tā notiek, vai ne. Un tas ir tas jautrākais īstenībā kausos, teiksim, ka iespēja uzspēlēt. Teiksim, kad es Jovulā biju tajā certā divīzijā, līgā otrā, nu viņi dabūja, mēs spēlējām pret Bolton, kur bija Premier līgā, jā, tad viņiem sanāca, viņi divreiz pret Liverpool spēlē, un, man liekas, divas reizes pret Manchester United spēlē. Un, protams, tas iekasējums no tā lielā nauda ienāk no televīzijas translācijas. Viņi var uzreiz sev atļauties
es nezinu, jaunu stadionu kaut kur uzbūvēt vai atvaļinājumu, ko gribu, vai ne? Tikai viena spēle, teiksim, vai ne? Un Stevenage, kad es biju galvenais treneris U18, kad Teddy Sheringhams tur bija ar pirmo komandu, viņš strādāja, viņam tā arī sanāca. Viņam bija viena tāda spēle, kurā viņu uzreiz uzbūvēja, nopirka zem blakus un uzbūvēja momentāli ar laukumiem visu uzcēlu priekš pirmās komandas. Un ideāls scenārijs. Tikai viena spēle bija tāda. Es tevi maziņie gaida pretī lielos. Tā ir. Un mazās komandas gaida lielās, vai ne? Jā. Lai rastos šādas iespējas arī finansiāls. Nu ko, dodamies jā. Tālāk? Dodamies. Numur 6. Numur 6. Tas pārīti vēl neizveidos mums. Mums pagaidām ir tikai viens pāris. Nu ko? Skatāmies tālāk. Sestais cipariņš tātad un komanda tur būs. Aha. Tā JDFS Alberts. Jā. Judocenko futbola skola Alberts. Sestais cipariņš un gaidīs savus pretinieks attiecīgi. 11. Numuriņš ir tas, kas Alberta komandai nāks ļoti pretī. Interesants. Mans treneris bija Jurijs Decenko kādreiz. Tā ir viņa futbola skola tieši tā. Ļoti tāds īpašs brīdis. Pat negribējās nomest, laikam. Jā, pareizi. Cieši tā. Viennozīmīgi, jā. Jā, nu ko, dodamies tālāk. Vēl vienu ātro bumbiņu izvilksim. Jo arvien mazāk un mazāk paliek tikai bez šīs 9. Nu jau tuvāk, jā. 13. 13. 13 ir cipariņš, arī nebūs pāris vēl. Meklējam to pāri. Jā, gribās zināt tos dueļus. Es domāju, arī komandas tieši, kas skatās šo tiešraidu, sekotam līdz. Ļoti interesanti, jā, viennozīmīgi. Tā, Karamba, Rīga futbola klubs. Karamba, Rīga, tātad arī minēja par šo komandu. Komanda, kas ir gūsa 11 vārdus pēdējā spēlē Latvijas kausā. Un tātad pagaidām viņam pieder tas rekordiņš šajā Latvijas kausā. Pirms tam bija Limbažnieki ielikuši 10 gols bija, ja? Bet Limbažies ir 4 arī nākamajā. Mums jau Limbažiem tās saistības nedaudz, vai ne? Skaidrs, nu, bērnības testa nedaudz mēģina sekot. Jā, nu ko, runāt vispār par futbolistiem, par iespējām jauniešiem latviešiem spēlēt ārzemēs. Nav viņu varbūt tik daudz, varbūt, kā mēs gribētu. Kas ir tas, kas varbūt pietrūkst? Kā tas šķiet? Nu, jātrenējas. Jātrenējas. Ir tev ļoti vienkārši, vai ne? Jātrenējas. Nē, nu, piemēram, fiziskais tehnika. Bez šaubām, bez šaubām. Viss. Tur jāskatās, kāda līmeņa spēlētāja, kur viņi grib tikt. Un tad atsiecīgs no tā arī gribas, nu, protams, redzēt viņus ārzemēs. Bet jāsaprot, ka tu brauc uz turienu, un tad tev vajag, kā saka, konkurēt ar vietējiem. Tātad nu, tev jābūt labāk. Nu, ja tu nevarēsi pārvietoties ātrāk nekā tas vietējais, nu tad nā, ko tur braukt? Jā, jā. Nu, fiziskais tātad ātrums sagatavotība. Nu, skaidu lieta, jā. Vai ne? Jā, es jau atceros, kā tu man stāstīji, ka man vajag gatavoties. Ja mēs runājam par profesionāļiem, vai ne? Ja tu runā cits līmenis, tad jau tur jāskatās. Attīstībā jābūt, vai ne? Es atceros to programmu, ko man Andrejs piešķīra, lai uzlabotu fizisko sagatavotību, un tur bija kosmisks uzdevums skriet līdz brīdim, ka es vienkārši nokritu uz ielas, jo man sāk vilkt krampis visur kājās. Un labi tieši, ka tava mamma, man vecā mamma gāja pāri ielai, viņa man sadūra muskuļus, adatiņu man atlaida. Tā kā... jā, tev vajadzēja dzert ūdeni, es to teicu, tu aizmirsi izdarīt. Nu tā izskatās, ja es biju uz zemes, tad jā, tā varētu būt. Nu ko, stūrēm tālāk? Notiek. Jā, ūdens. Nu nekas. Nu ko. Numur 9. Arī nav pāris, mēs tur visu laiku. Šis jau ir uz mani vairāk sanāk. Vai, es jau intrīgi, tas cipars nevar izvilkt pareizos. Jā. Turam. To intrīgi. Ļoti labi. Nu, es savā ziņā. Tu katrā pāri pa vienai saliec, nu tā kā. Un jā, tad met klāt. Jā. Kāpēc gan ne? Tā. Sēkā. Latgols, Ludza. Šie... futbolists šī komanda arī gaidīs tātad savus pretinieks. Viņiem interesē 8. cipariņš, tas tā, lai ja nu kas, vai ne? Skatoties uz Latvijas izlases, vai ne? Jā. Daudzi saka, nu, ka tā labākā Latvijas izlase vairāk vai mazāk, kas ir bijis, protams, ir tā, kas nonāca Portugālē Eiropas čempionāta fināla turnīrā, pats bija tās komandas arī sastāvā. Kā tev šķiet, kāda būs mūsu šīs pašreizējās izlases attīstība, jo rezultāti viņi nav
slikti. Viņi varētu, protams, būt labāk. Baltijas kausā gribējās uzvarēt, bet te pašā laikā ļoti skaisti. Neslikta spēle pret turkiem. Mēs 3-3 nospēlējām. Turki vispār mums labi draugi, to arī zina. Kā tur redz attīstību? Kā tā izlase varētu virzīties uz priekšu? Nu, viņu sniegums, nezinu, nākotnē. Nu, kas trūkst ļoti, varbūt, kas netrūkst? Jā, nu redz, nu ļoti ir svarīgi, lai paši spēlētāji arī samaņā būtu saprašana, ka tu, ja tu brauc uz izlasi, tev vajag, protams, būt labā formā fiziskā stāvoklī. Jā, mēs tur nerunājam par tehniskiem parametriem tur un nezinu, taktiskiem tā tālāk, bet nu, fiziskai sadaļai tas ir ļoti būtiski. Un ja viņi, teiksim, nu, dažreiz nu, tā sanāk bieži vien, varbūt nespēlē mazāk tur, tam un to laiku uzspēlēt, ja? Un viņi tur, teiksim, nu, trenējas un gaida to laiku, ka viņi spēlēs, tad tas, protams, nav nepalīdz viņiem atbraukot uz izlases un palīdzēt izlasē, vai ne? Un tad jau jāsaprot, ka nu, kaut kas ir jādara, jāmaina, tad varbūt vajag tur savos klubos arī nu, mēģināt kaut ko mainīt, nu, trenēties atkal, vai ne? Tas kā banāli. Varbūt skaņi, bet nu, tā tas ir, vai ne? Bet no otras puses jau zinu, ka teiksim, tie paši treneri arī, varbūt, ja viņi arī neļaus tur īpaši, ja savam spēlētājiem tur izdarīt kaut ko nu, ekstra treniņus, tāpēc, ka nu, viņiem ir... Savs grafiks, kaut savu īzīm. Viņiem ir, jā, viņiem ir pierakstīts līgums, tur sarakstīts un... Viņiem jāturās tajā formātā, vai ne, un ja tur kaut ko nedodies, ka es saku, kaut ko salauz tur, un pēc tam uzzinās, ka tas bija, teiksim, ne treniņa laikā, nu, tad arī tam futbolistam ir, vai ne, kreņš, tur problēmas, un gan vadībai, un trenerim, tāpēc tas arī viss saprotams, jā. Vai ne. Tā, nu, tās burviskais, kaut kāds maģiskais, tāds uzreiz, tur kaut ko pasaka un izdara, nu, tā nav, vai ne. Jā. Sev jābūvē vai ne katru dienu, un ja ir tā disciplīna, kad viņš to spēlētājs to saprot, to var attīstīt, tad jau viņam sanāks, vai ne? Citādi jau nu, tā nav, ka tu tur spēlē, trenējies, un tagad tu atbrauc uz izlases, un tagad baigais tur baigi palīdzēs. Nē, tas jau pa vēlu, vai ne? Tālūk. Man ļoti patika frāze, sevi jābūvē katru dienu. Ļoti patika, un es domāju, ka tā ir ļoti svarīga, un to var likt aiz auss un turēt prātā. Mēs būvējam tālāk Latvijas kausa play-off kārtas pārus. Būvējam, jā. Gan jau uzbūvēsim. Gan jau kā būs, kur tā liksies. Nu ko, skatāmies tālāk. Numur 4, un tas nozīmē, ka mums tiks noskaidrot Karambas Rīgas pretinieki. Tātad... Karamba Rīga spēcīga komanda pierādīja to iepriekšējā posmā. Tā, jā. 11 gols šķiet, ja nemaldos Valkai viņi iesiet, bet es negribu kļūdīties tagad. Nopietni. Un tā ir futbola klubs Auda. Šis būs labs duelis. FK Auda, Karamba Rīga. Es uzskatu, šis būs interesants duelis. Vainīgi, ļoti interesants, vainīgi esam šeit mēs. Sveiki. Atbildība uz mums. Bet vēl jau vairāk un interesantāk skatītājiem tie, kas saka līdz futbolam. Nu šķiet Auda būs tā komanda, visticamāk, kas spēlēs mājās. Pieļauju domu, ka spēlēs viņa Ķekavā, ja nemaldos. Jā, tā varētu būt. Lūk, varam redzēt arī savos ekrānos. Tad dotajā brīdī divi pārīši. Mums ir Dinamo Rīga, Saldus SS Līvon un FK Auda, Karamba Rīga FC. Uz šo spēli, kur tikko pieminēju, tiešām ir vērts pievērst papildus uzmanību, jo komandas abas divas ir ļoti konkurētspējīgas, ambiciozas. Par spīti tam, ka varbūt tās nav virslīgas komandas, bet tās ir komandas, kurās ir labi spēlētāji un kuras noteikti grib diezgan tālu tikt šajā kausa izcīņā. Dodamies tālāk. Nu ko? 7 un 10 ir vienīgais pāris, kur neviens komandas nav. Tūlīt būs. Tūlīt, cerams, paskatīsimies. Nē, būs 11. Nu redz, 11. Tātad vēl viens pāris. JDFS Alberts komandai pretinieks. Džeki gaida. Smaga cīņa viņiem bija, ja nemaldos tikai 1-0 uzvarēja viņu. Savu pēdējo maču Latvijas kausā. Interesanti. Skatīsimies, kas tad te. Skanstes SK. Skanstes sporta klubs Skanstes. Tā, ja nemaldos, ir tāda kā jaunāk Metz Džeku komanda, vai ne? Varētu tā būt. Trenē Jānis Goba arī. Labi, zinām, starp citu limužnieks. Jā, tā kā būs interesants mačs arī šeit. Varētu teikt savā ziņā divas galvaspilsētas komandas tiekās. Nu tā, ja mēs varam to nosaukt par derbī. Nu jā, runājot par tādu to vīziju un konceptu, kādā arī Latvijas kausa izcīņa šogad notiek, ka var redzēt šeit atbildīgas spēles Latvijas kausa, tātad nomainīja nedaudz nosaukumu arī Latvijas kausa izcīņa, atbildīga spēle, mēs zinām visu, ko tas nozīmē.
tavās acīs, ko tu domā par atbildīgu spēli? Mēs runājam, nu tātad par vairāk šajā konceptā ar tevi par tā kā godīgu spēli, jo zini, ka ir pasaulē tā sarunāto spēļu sērga. Cik viņa ir, pieņemsim, tavās acīs, teiksim, skaļa un populāra šajā situācijā, laikam, pieņemsim, Anglijā vai futbolā, pasaulē, futbola pasaulē kā tādā? Kā tu redzi to? Nē, nu, protams, tā nelaime, ja tas notiekās kaut kur un īpaši, ja tas saskar, teiksim, ar Latvijas vārdu, jo ne, mēs negribam to, kā lai saka, dzirdēt un ar to saistīties. Diemžēl tāda bija pieredze mums, vai ne, bet, nu, ar to jācīnās un nedrīkst tam kā lai saka, izplatīties, vai ne, jo, protams, kā to pats arī pateic, godīgai spēlē jābūt, jo, Ja es kā sportists vai tu spēlē un tu zini, ka par teviem spēlē arī spēlētāji, kuri ir godīgi vai ne un ar cieņu. Jā, tur nies nesaka, ka tev vajag tur atvainojot vai es drīkst tur aizskriet garām jums. Es jums tur drusku patraucēšu vai nu, neviens par to arī nerunā vai ne, bet nu, ja kaut kādas sarunas spēles notiekās, nu, tad, protams, es pret un niknums un vien un es pat nezinu, ja es... Tādā savā karjerā kaut kas tāds būtu, protams, tad nu, ļoti, ļoti slikti jūties un domā, nu, vispār priekš, kam tas ir vajadzīgs un tā tālāk. Nu, tās emocijas, pazumo to visu, to lietu vai ne, to futbolu un kas ir saistīts cilvēku, atnāku apskatīties un atbalstīt un kā tu var acīs skatīties cilvēkiem un pēc tā vai ne, kā, nu, tas kaut kāds nodavējums vai ne. Jā. Es to nesaprotu vispār, kā saka, nepieņem to. Jā, tā tas ir. Cīnās ar to visi. Pat nesen dzirdēju to, ka, ja nemaldos Ganas futbola līgā, spēlētājs dzirdēja viesnīcā par to, ka tiks plānot sarunāt spēli ar konkrētu rezultātu. Un šies ir divas goals savai komandai savos vārtos, lai šīs rezultātas, uz kur tiks sarunāts, neiziet. Tādējādi liedzot sarunātai spēlē īstenībā notikt. Nu, ļoti dīvaina situācija. Nu, ko domājam tālāk? Mums ir palikuši tikai 6 bumbiņas, 6 komandas, tātad lēnā garā tojamies finišu taisnēm. Mūsu tēmas, ja godīgi salīdzinot šeit to, kāds bija mums tēmas, kad Artūrs Krašauskas šeit bija. Viņiem bija pēc otrs. Tā kā mēs būtu 700 bumbiņus šeit turēt iekšā. Profesionāls. Ātrums ir. Jā, kā laukumā tā arī izlozēs. Nu, jā. 12? Jā, 12 tieši tā. Starp citu, tev ir bijis, tu esi kaut ko tādu darījis pirms tam, kaut kur izlozes tādas? Izlozes? Kaut kā tādu. Kaut kas bija, man liekas, kaut kur Anglijā, ko es jau neatceros, kaut kas bija tāds. Jā. Šis nav tavs pirmais rodeo, kā saka, jā? Nē, man tas ir ļoti, ļoti patīkam lieta. Tā, futbola klubs Limbažiem ir Limbaži. Nu, lūk, FK Limbaži, tātad komanda, kura, ja nemaldos, guvis 14 vārdus pēdējās divās spēlēs, ļoti, ļoti rezultatīva komanda. Viņi cīnīsies pret FK Tukums 2000. Es neesmu pārliecināts, ka viņi priecīgi par šādu izlozi, jo Tukums ir laba un spēcīga komanda. Zinām, ka vēl pavisam nesen. Viņi bija virslīgā. Nē, un, nozīmē. Arī interesants mačs. Tā kā būs jāsako. Nopietns mačs. Jā. Un tas ir labi. Mums tādas spēles ir vajadzīgas. Nākamais cipariņš mums būs 7 un 10. Vēl projām nav. Tas mēs to pāri, kad mēs viņu sagaidīsim. 14 Rēzeknes pretinieki. Un tad ir attiecīgi, pēc tam mēs noskaidrosim, vai viņi spēlēs mājās vai viesos, tad 14. Skatāmies, ko nāksies cīnīties Rēzeknē, kas ir komanda, kas stāsīs pretī šim klubam, kas arī ir konkrēti spējīgs, ļoti spēcīgs. Sākās Supernova. Supernova sākās. Es kā Supernova ir komanda, kas cīnīsies pret Rēzekni. Man patīk šī plēva posma izlozes rezultāti. Izskatās, ka mačs būs... Praktiski ikviens ļoti, ļoti aizraujošs un nav tā, ka ir kaut kādi izteikti favorīti. Tas ir ļoti labi. Es domāju, ka nemocīsim skatītājs. Palikuši tikai, nu jau sanāk, 4, ieskaitot šo komandas. Ir cilvēks vēl projām gaida, protams. Un mēs tūlīt noskaidrosim 10. Nu ko, jā, šis cipariņš mums nenoskaidros pāri, jo tur vajag pretī 7. Cipariņu. Bet desmitais numuriņš, un ar to sevi saistīs. Kurš tad tas būs? Kurš gan tas būs? Grobiņas. SC Grobiņas. Grobiņa. Tātad SC Grobiņa. Gaidīs savus pretinieks ar 7. Numuru. Ļoti, ļoti, ļoti neslikti. Tā.
Dodamies atbildīgas spēles Latvijas kausa. Starp citu, jā, kā jau iepriekš minēju, tie, kas varbūt tikai nesen pieslēdzās, pat ja jūs redzat cipariņus ekrānos, piemēram, 2-7-8, tas nenozīmē, ka šī komanda noteikti spēlēs mājās. Tas var mainīties. Tas iziet no tā, cik spēles ir aizvadītas attiecīgi jau viesos līdz šim. Ja vairāk par savu pretinieku komandu, tad tu spēlēsi mājās. Numur 2. JFC Jelgavas pretinieki tie būs. Tātad otrais numuriņš. Noskaidrosim pretiniekus. Jelgavas komandai. Tālūk. Tie būs FK Smiltene. B-J-S-S FK Smiltene. Smiltene un Jelgava. Tāds ir arī duelīts mūsu play-off posmu izlozes. Rezultātā sanācis. Atbildīgs spēles Latvijas kausa. Starp citu, Andrei, runāt par jauniem futbolistiem, jo diezgan daudz komandās spēlē jauni futbolisti, kas vēl spēlēs, cerams, daudzus gadus un cerams labos klubos. Tev kā cilvēkam, kas ir bijis un spēlējis daudz un dažādos līmeņos, un tagad atskatoties, kā tas šķiet, kas ir labāk? Jaunam futbolistam mēģināt diezgan ātri nonākt kaut kur ārzemēs, kaut kādā ārzemes akadēmijā, spēlēt kaut kur, nu, tieksim tā, futbola ziņā lielākā valstī, vai varbūt nedaudz nogaidīt, pierādīt sevi Latvijā un tad doties prom? Ļoti interesants jautājums, jā, ļoti būtisks. Es skaitu, ka tur jāskatās, kuros klubos viņi atrodas, kāds ir treņu process, vai ir iespēja viņam piesaistīties pie pirmās komandas un spēlēt, cik minūšu viņi tur pavada to laukumā, kādās cīņās, kāds ir tas līmenis, pretestības līmenis pretiniekam. Iet tā runa par to, ka, nu, teiksim, tu apsvēl 10-0 vai tu kaut ko ieguvi, kā es saku, kā spēlētājs, tas jauns spēlētājs, vai tas bija vērts to darīt, varbūt ir vērts trenēties labāk, nu, augstā līmenī, teiksim, nu, nezinu, kaut kur ārzemēs, ja mēs par to domājam. Tad šeit nav tā viennozīmīga tāda secinājuma, ko viņiem jādara, vai ne, bet ko es ieteiktu viņiem mēģināt pēc iespējas ātrāk sevi, kā saku, uz augšu pacelt, vai nu treniņos, vai nu, kad viņas dabu un tur iespēja varbūt atrādīties kaut kur ārzemēs, vai šeit mājas spēlēt, varbūt zemākā līmenī, bet spēlēt ar vīriešu, teiks, nu, ja mēs runājam par jauniešiem attiecībā jā, pret pieaugušiem, jā, tajā līmenī, vai ne, un tad meklēt to, nu, kā saku, to challenge, nu izaicinājumu, vai ne? Un, nu, es tā skatos uz tām lietām, vai ne? Nedrīkst tā viennozīmīgi pateikt, ja futbolists ir Rīgā, nu, tad viņš baigā foršā tur treņu procesā un tā tālāk. Varbūt viņam labāk aiziet zemākā līgā un tur viņš spēlēs, dabūt spēlētniekā sēdēt uz soliņu un gaidīt, kamēr viņu tur izlaidīs, vai ne? Nu, šeit ir tāda, jā, tāda koks ar diviem galiem, viennozīmīgi, jā, tāda situācija, diemžēl tā ir, jā, vai, nu? Kaut gan, nu, jā, viņiem ar to jādomā katru dienu un ar to jādzīvo, vai ne? Nu jā, viņi grib lai tā ir karjera, tad, protams. Jā. Nu ko, divas pēdējās komandas, Grobiņa un Latgales Lūdzu gaida savus pretiniekus. Te var maisīt baigi ilgi arī, kā tev ir. Ņemsim šo. Nu ko, vai nu 7 vai nu 8. Šoreiz 8, tātad SK Latgales Lūdza pretinieki. Tā, pastīsimies, kas viņam būs pretinieki. Tā, Albatros CC FS Jelgava. Albatros, tātad Jelgava, tad komanda, kas apvienojusies, agrāk bija vienkārši Albatros, tam cita komanda, kurā diezgan daudz leģionāru spēlē, Brazīļu. Man labs pazīstams cilvēks šo komandu, teiksim, tā izveidoja. Čeks atbrauc spēlēt futbolu uz Latviju, Brazīles, un pats beigās izlēma uztaisīt savu klubu. Un Brazīļa spēlētājs ar viņu nonāk Latvijā un tālāk uz Eiropu. Tā kā interesants projekts arī un veiksim, protams, šai komandai tāds tumšais melnais dzirdziņš ir šīs. Interesanti, jā. Šī komanda, jā. Nu ko, pēdējā bumbiņa. 7 laikam, ja mēs esam visi izdarījuši pareizi, tad tas ir 7. Ja nē, nu tad pa jauno. Tad mēs uz kādu vēl laiciņu šeit aizcersimies. Nē, visi kārtībā, viss ir precīzi, 7. Cepītnieciņš, tieši tā. Nu, es nemaisīšu, es pat taisnu. Nu, labi, šo var laikam arī pat taisnu. To īso ceļu, ne? Nu, kas tad mums ir ar cepīto? SK Spēks. SK Spēks.
komanda, kurā ir tiešām spēks, ir pāris puiši, kas ir spēlējuši virslīgā, ar virslīgas pieredzi. Tas nozīmē, ka mačs pret Globiņu būtu ļoti interesants. Redzat tavos ekrānos dotie brīdī visus, cik nu sanāk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pārus, ja? Tieši tā, matemātika joprojām ir vietā. 8 pāri, kas piedalās play-off posmā Latvijas kausa, tad atbildīgas spēles Latvijas kausa 2010 atgādina, ka šīs spēles, kuras jūs redzat ekrānos, tiks aizvadītas 31. jūlijā un 1. augustā, tad salīdzinoši pavisam, pavisam drīz. Un jau 2. augustā pulkstens vienos mēs tiksimies uz, jau sanāk, astotdaļa fināla izlodes, kurai jau pievienosies klāt, tātad virslīgas komandas, un tā varētu būt tā, nu, patiešām pirmā nervozā izlodes, kurā jau mazāk, teiksim, mazāki klubi var saņemt pretī lielos virslīgas klubus. Andrej, liels paldies, ka ieradies, atradi laiku atnākt, paspēlēties šeit ar mums šajā visā foršajā lietā, ceru, ka tev patika. Jā, baigi interesanti, vai ne? Nu, un atbildīgi arī, vai ne? Nu, nervozēji. Nu, ko tur nervu? Nu, jā, nu, var jau arī panervozēt. Jā, tu izvēlies tā komandu, kur spēlēs par citu komandu, un tas tā atbildība. Bet nu, es domāju, ka tagad par plecu apakaļ nav jāskatās, gan jau viss būs labi. Nu, jau pavēl, vai ne? Nu, tā jau redzēsim, vai ne, kas notiks. Nu, ko, dārgie draugi, ceru, ka jums patik, ceru, ka jūs esat priecīgi ar iznākumu, ja esat vienmēr laipni, ja nē, nu, tā gadās, viss pilnīgi notika, kā notika, un ceru, ka stiprākais uzreiz laukumā. Novēlu jauku, produktīvu darba nedēļu. Esiet sportiski, spēlēt futbolu, rādēt labu spēli, godīgu spēli, atbildīgu spēli. Un pavisam drīz jau tiksimies, protams, nākamā izlozē. Bet līdz tam, skatītāji, 31. jūlijs, 1. augusts, sakojam līdzi spēļu laikiem. Atbalstam savas komandas, skatāmies Latvijas futbolu. Un viena komanda šogad uzvarēs fināls Rīgā, bet par to nedaudz vēlāk. Veiksmīgi, vislabu!